Tā kā tuvojas Ziemassvētki, mums vajadzētu izveidot kaut ko par Ziemassvētkiem. Parādīšu savu darbiņu. Šajā darbiņā ir izmantoti visi bloki, ko mēs esam mācījušies, izņemot nav mainīgais. Varbūt parādīšu savu programmiņu. Tātad man ir ļoti daudz tēlu. Eglīte, ko es uzzīmēju, lampiņas, ko es arī uzzīmēju un pēc tam dublēju. Sieviete, jeb feja, kura jūs uzrunā. Un tad vēlāk krīt dāvanas. Tās es arī esmu sadublējusi. Tātad kodiņš ir ļoti vienkāršs. Šeit arī ir ļoti vienkārši. Visām lampiņām kods ir vienāds. Tā nedaudz vairāk ir fejai. Jo viņa nāk, runā, pagaida un atkal runā. Pēdējā reizē jūs mācījāties par pārraidīt ziņu. Tā gaismiņām vienīgais, kas mainās, tērpu numuriņi sākumā. Tērps 2, tērps 3, tērps 4, tērps 3, tērps 5, ja? Un tad šī ir pirmā dāvaniņa, kura nokrīt, un tad nokrīt otrā dāvaniņa, un tad nokrīt trešā dāvaniņa. Lūk. Tā, mēģiniet izveidot un parādiet man savus darbiņus. Lai veicas!